Nesamērīga algu celšana ir karstākais ziņu temats jau gandrīz nedēļu. Jautājumi par to, kā un kāpēc tā noticis, līdz galam vēl nav atbildēti. Taču politiķi, kas par to atbildīgi, acīmredzot arī neuzskata par vajadzīgu atbildēt pēc iespējas plašāk sabiedrības priekšā. Vakar raidījumā sastrēgums, un kas ir galvenais diskusija raidījums sabiedriskajā televīzijā, savu dalību atteica virkne augsta līmeņa amatpersonu. Bet no ministru prezidenta pārstāvētās partijas vienotība nebija neviena pārstāvi. Kā to skaidro politiķi un ko secina eksperti, stāst Lien Baris Sermule. Partiju centieni diktēt noteikumus medijiem bija manām jau iepriekš. Politiķi mēģinājuši noteikt gan to, kas būs viņu oponenti, gan to, vai par konkrēto jautājumu vispār izteiksies. Taču vakardien raidījumā sastrēgums stunda, kurā pārunāja lielo algu jautājumu, tas izpaudās īpaši spilgti. Skaidrot situāciju nebija ieradušies nedz aicinātie uzņēmumu vadītāji, nedz premjers, nedz kāds no atbildīgajiem ministriem. Taču tieši atsevišķu ministriju pāraudzībā ir lielie valsts uzņēmumi, kuros vadības algas trīskāršotas un tieši ministru kabinetā pieņēma lēmumus, kas ļāva algas šādā veidā palielināt. Oficiālais atteikuma iemesls – aizņemtība. Koalīcijas politiķis un reformu partijas dibinātājs Valdis Zatlers gan uzsver. Aizņemtībai varbūt arī objektīvi iemesli. Arī no šīs partijas uz raidījumu tiešraidi netika ekonomikas ministrs Daniels Pavļuts. Taču nesot bijis tā, ka partija vispār nebūtu tikusi pārstāvēta. Mūsu pārstāvs Ečislavs Dombrovskis, es domāju, ļoti skaidri pauda reformu partijas viedokli. Tas, ka nebija neviens no premjera partijas tik svarīgā jautājumā, nu, tas, protams, nu, manuprāt, nu, piedod tādu zinām aizdomīgumu, kāpēc tad tā, ja, un jābūt partijai gatavai sūtīt kādu citu, ja kāds nevar. Pašām vienotībā tik viennozīmīgi vajadzību kādam piedalīties sabiedriskās televīzijas raidījumā gan nevērtē. Vienotības līdera un Saeimas priekšsēdētājs Olvita Ābolteņa uzskata, ka konkrētais raidījums nemaz nesot tāds, kura norise vērtējama kā cienījama. Jā, raidījumā, kurā pirms 4. maija runāt par vērtībām, tiek uzaicināta bijusī valsts prezidenta Vaira Viķa Freiberga, un raidījuma vadītājs ļauj visu raidījumu runāt par Zatlera kunga dzīvokli un mašīnu. Es uzskatu, tā ir necieņa vienkārši pret cilvēku, kurš ir tiešām savu laiku iedos un kuram nav pienākums iet un kaut ko skaidrot. Bet šī iemesla dēļ jūs arī citus lēmumus, kas šobrīd ir būtisks, principā, kas... Tas ir par sastrēgumu stundu, bet tas, kas attiecās acīm redzot par šo, es to vērtēju tādējādi, ka arī, ka politiķi droši vien izvairās skaidrot nepopulārs lēmumus. Šis ir ļoti nepopulārs lēmums, vairākas reizes no šīs tribīnas arī šodien skanēja, ka tā ir ļoti sensitīva diskusija, nav sensitīva diskusija, ir lēmumi, kur ir nepieciešams pieņemt, kurus pieņem, un katrs no šiem pieņemtajiem lēmumiem ir jāskaidro. Vienotības Saeimas frakcijas vadītājs savukārt uzskata, ka raidījums ir gana labs, lai tajā vajadzības gadījumā parādītu savas jaunās sejas, taču pienākums tajā savus lēmumus skaidrot konkrētām amatpersonām nesot. Turklāt nevienmēr to varot saskaņot ar darba kārtību. Lietas vajag plānot laicīgi arī uz politiķiem, tas attiecās nevar uz citiena palūkt. Bet jā, jautājums aktualizējas pēkšņi. Nu, bet pat ja pēkšņi viņš aktualizējas, es vakaratoties redzēju Valdi Dombrovski no rīta LNT, tur, kur viņš parasti iet, un katru rītu lietas skaidro. Pēkšņi aktualizējas jautājums vienā no mēdījiem, vismaz vienā no mēdījiem, tika ļoti plaši izskaidrots. Pats premjers gan uzsver, ka atsevišķas intervijas sniedzas arī citiem medijiem, tostarp Latvijas televīzijai. Bet, lai piedalītos diskusiju raidījumā, nav varējis pārkārtot darba kārtību. Tāpēc nevarot teikt, kā lēmumu skaidrošanā viņš neiesaistās. Manuprāt, tiešām to esmu darījis ļoti lielā apmērā, un es uzskatu, ka arī pašiem ministriem tas ir jādara, un es ļoti ceru, ka iespēja robežās viņi to arī dara. Politologs Juris Rozenvalds vērtē, ka politiķi par maz novērtē vajadzību komunicēt ar sabiedrību, bet tieši sabiedrība ir tā, kas vēlēšanās balso par kādu no politiskajiem spēkiem. Šīs algu palielinājums nebija nekādā veidā izskaidrot sabiedrībai, un arī moments ir izvēlēts tāds, kad nav ne pārskatu, kas rezultātā rada sabiedrībai aizdomas, ka šie uzņēmumu vadītāji ir dabūjuši algas paaugstinājumu vienkārši nevis par to, kā viņi strādā, bet vienkārši par to, ka viņi ir. Nu, no šī viedokļa es gribētu teikt, ja nu nav spējuši to lietu iepriekš nokārtot, nu, tad tādā gadījumā jāiet un jāskaidro. Pēc politologa domām dīvaini izskatoties arī tas, ka politiķi tagad taisnojas, ka par lielajām algām uzņēmumu valdēs bijuši pārsteigti. Liena Barisa Sarmulainis, Kupšs Juris Rītiņš, Latvijas televīzija.